Bet daudzi, jo daudzi Latvijas iedzīvotāji pēdējā laikā savos e-pastos ir saņēmuši vēstules no notievēšanas kapsulu izplatītājiem, kuros šīs vēstulēs apgalvots, ka viņiem tikai mazliet jāpaceņš, jānomet kāds liekas kilograms un viņiem skaistuma karalienes vai skaistuma karaļa tituls esot garantēts. Bet piebildīsim gan, ka šīs vēstules ir saņēmuši arī slaidie, piemēram, mūsu kolēģi Saiva Lusten. Tad nu viņa devās skaidrot, kāpēc viņai arī ir jānomet liekie kilogrami. Atveru e-pastu un esmu bez gala laimīga, jo kāda firma man informē, ka es atbilstu Latvijas skaistākā sievietes 2018 statusam. Es atbilstu arī tiem nosacījumiem pēc dzīves vietas un vecuma. Ir tikai viens, bet man esot jānomet pāris lieku kilogramu. Šādas vēstules visā Latvijā masveidīgi saņēmuši kā sievietes, tā vīrieši. Atkal ar veikalu mārketinga triku kāds uzņēmums cenšas pārdot notievēšanas kapsulas solot, ka iegādājoties uzturu bagātinātāju, pretendējam uzvarēt akcijā un kļūt par skaistāko sievieti Latvijā. Ir ļoti jauks slaidas sievietes un ļoti jauks arī mallīgas sievietes. Ja? Tiesa mallīgums ir jauks līdz zināmai iespējams robežai. Ir vairāk kritēriju un metodas, ar kurām dietologi precizē, vajag vai nevajag nomest kādus pāris kilogramus. Un ne jau tikai skaistuma dēļ, bet drīzāk, lai pasargātu sevi no liekām veselības problēmām, ja tauciņi uzkrājušies par daudz. Tāds ļoti, ļoti aptuvenis kritērijs. Kādreiz bija tāds brokas indeks, augums centimetros atņem 100. Un dabūnām no, orientējuši plus mīnus kaut ko tur 5 kilo uz 1,5 kilogramu, kas ir tā kā no atbilstoši jūsu auguma garumam. Ja? Nu jā, piemetam jūsu auguma garumu, cik viņš tur ir. 1,70 atņemam 170 kilogramu, jūs teiksiet, nu tā kā laikam bišķi pa daudz. Ja? Un tad mums rāda redz svāru, ja? Nu 64,1. Nu, apģērbjamies tā, iedomātos, ka viņš nebūtu, viņš jau kāds pusotru kilogramu viņš būtu mazāk, ja? Nu, mēs nosprējām, ka 63 varētu būt bez apģērba, ja? Dalīts ar 1,7 divreiz, ja? Dalē būtu kvadrātā, ja? Pareizi tā ir matematikā. Un sanāk 21,79 un nopļāsim 21,8. Nu, jums atbilstoši ķermeņa masa indeks, robežs bija no 18,5 līdz 25. Nu, tas iekļauties. Tanī, ko traktē par normas robežā. Pēc dietologa teiktā ar svaru man viss normas robežās, bet izplatītāji uzstāja, ka jānomet vēl pāris kilogramu vienalga. Esi tievs kā asaka vai ne? Dāmām parasti tā kā tur, nu, tā kā īpašos tur miseņu pasākumos un tamlīdzīgi, nu, viduklī tā kā jābūt ir 60, gurnos, nu, 90, tur kā divas devas, ja? Tad šie te divi parametri, ja? Bet ir interesanti, ja šos divus parametrus izdala vienu ar otru, tad V viduklis dala ar G gurniem, ja? Vidukļa, gurna attiecības proporcija. Pat cik ir kleita, paņem štingrāk, ja? Tad cik mums te rāda? 60 un 7, ja? Otrs parametrs kājas kopā, ja? Ir platākā vieta ap dibengalu. Rūtā būs saprast šobrīd, bet nu labi, orientējoši, ja. Arī piežmieksim stingrāk, un tur bija 67, bija, ja. Un te ir 97, ja. Nu, tur atkal vajag kalkulatoriņu, atcerties 67, 97, redzēs, kā jums labs koeficients, 0,69, ideāls bija 0,67. Es teiktu, ļoti, ļoti tuvi ideālām, superīgi, ja? Piedāvātās kapsulas nav lētas un loģiski. Nopērkot vairākus iepakojumus, paliek mazāk naudiņas, lai nopirktu pārtiku. Tātad mazāk ēdot, svars mazināsies tik un tā. Ja kāds pasaulē tiešām izveidot šādas kapsulas, kuras bez sāpēm, bez blaknēm palīdzētu cilvēkam samazināt svaru, nu, tas būtu noteikti bagātākais cilvēks pasaulē. Šobrīd, nu, joprojām tādas nav. Ja tu neko pilnīgi nemaini, ne savā ēdienkartē, ne fiziskās aktivitātēs, cerēt uz to, ka viena kapsuliņa, nu, vienalga viena vai piecas pa dienu var to palīdzēt, nu, tas tiešām tā nav. Vienu brīdi, piemēram, bija zaļās kafijas pupiņu kapsulas, bija skābu kāpostu zupas kapsulas. Tikpat labi brīžiem man liekas, ka mēs varētu arī samalt mūsu liepziedus, kumelītes, balderjāņus un bieži vien nostrādā placebo efekts. Esam modri šajā pārblīvētajā informācijas plūsmā lasot par skaistumu etaloniem, piedāvātajiem tievēšanas brīnumlīdzekļiem. Svarīgāk par visu mīlēt sevi un pieņemt sevi arī ar kādu lieku kilogramu.